Pirmdienā G-Spots Džilindžers kopā ar Bourbonu Faurozis no Kentucky pie mums ciemos šodien komponists leģenda Juris Kulakovs. Sveiki. Sveiks, Juri. Kas notiek šobrīd tavā dzīvē? Tu sen neizdzirdēts. Izņemot to skandāliņu par Skaimoru, neko citu es neņem. Ko tu dari, ko tu nodarbojies? Dzīvojos mierīgā garā. Ir pa kādam koncertam. Joprojām Bērgons rulē. Tas noteikti rulēs vēl ilgi. Jā, un kaut ko palasu, kaut ko apskatos internetā, YouTube. Sekoju, protams, notikumiem Ukrainā. Ja. Jūtu līdzi un ļoti ceru, ka viņi patieks. Tagad jau pēdējā laikā tas noskaņas ir tādas, ka jau jāsāk runāties un palikt tajās robežās, cik es zirdu. Jā, diemžēl, bet... Nu, bija cerīgi, bet šobrīd vairs nav tik cerīgi. Jā, tā tas ir, bet tajās robežās... Nu. Diezgan šausmīgi. Nu, vienīgi cerībā, teiksim, noslēdz to mieru, cerībā, ka kaut kas izmainās Krievijas politikā un ka viņi nu, kaut kādā brīdī politiski atgūst to visu. Nu, bet tam es atkal neticu. Manuprāt, es vairāk ticu Ukrainas nostājai, jo tā Krievu impēriskā daba. Jā. nav iznīcināma. Jā, tā ka viņi tīkoja arī Baltiju sagrābt atkal. Un ko tur vēl ne tā kā... Izrēlē ir sekot tas, kas tur notiek? Mazāk, bet nu... Bet tur no laika gala ir bijis problemātiski, jo tā absolūtā zeme ir nodibināta diezgan mākslīgi ap Jeruzalem. Bet Jēzus ir dzimis Palestīnā un visi tie krusta kari, kas ir bijuši vēsturiski. Jā, vēsturē var kaklu aplaust tajā reģionā. Nu jā. Man viņš Čoms, es satiku viņu šodien uz ielas, es teicu, ar tevi runāties, viņš te prasīja, vai to pērkonam, vai tu kādā brīdī apsēdies pērkonam jaunu dziesmu kādu uzraksti? Vai jūs braucat uz lauriem, vecajām hītiem visiem? Te varētu vienu labu interviju nocitēt no kaut kādu amerikāņu. Pop rockstar, arī tādi jau... Pēc Mika Džegara izklausot? Jā, cienījamos gados. Nu, un kad jums būs jaunas dziesmas? Kāds žurnālists, jā. Nu... Lai jaunas dziesmas raksta tie, kam nav pietiekoši labas vecās. Good answer. Mums pietiek. Ja es jūtīšu tādu tiešām nepieciešamību, bet mums tāpat ir. Nav nekas tur, nav tur. Ārprātīgi daudz, ir tikai kādas 70. 70? Nu, apmēram kā Vēdenbaumam dzīvoja. Nu, 70 līdz 80, jā. Ja. Bet tur vien... Vienalga jāizvēlās, kuras spēlēt, tur
ļoti bieži ir kaut kurā pirkstā gribi visos sāp. Kaut kas, jā, kaut, nu. Kaut kas. Cik vidēji koncertā dziesmas var nospēlēt parasti? Nu, vai nu stundas koncerts vai pusotras stundas, tā tad tur ir kaut kāds. Nu, kāds 15? 15 jā. Līdz 20, 22. Nu. Nu, jā. Un ja nebūs tie vecie labie hīti, skatītāji būs vīlušies. Vīlušies tieši tā. Bet klausies, tu vienmēr esi izvēlējies dzējulu, skatoties papagai, Veidenbaums, Melgavas. Bet tu šodienas dzejnieku dzejā neatrodi neko priekš sevis, kas tevi uzrunātu un kas tev radītu tādu impulsu jaunai dziesmai? Vai tev šodien dzeja vispār neliekas interesanta? Nē, ir interesanta. Es sekoju, ko jaunie dara, bet drusiņ, jā. Bet vienu brīdi tie dzejnieki bija ļoti introvert aprakstīja savas sajūtas vai tā viņi, jo it īpaši rokmūzika, ja, tā ir kaut kāda sludināšana arī. Mesiānis. Jā. Ne visiem tas sanāk, bet jā, jā. Jūsu gadījumā to nevar, jūsu gadījumā sanāk. Jā, tad tādēļ es un izvēloties dzeju arī ir tā, ka ja tas dzejols arī no jauniem dzejniekiem, ja man tur nepatīk kaut vai divas rindiņas, bet kaut kas man tur patīk. Tu vari izmest ārā. Nē, es tā nedaru. Un tad es to dzejolu dolieku. Malā. Ierakst vietā divas rindiņas, kas tev patīk. Zainieks neapižāsies, viņš būs lēmīgs, ka tu esi paņēmis viņa dzeju dziesmai. Jā, varbūt, bet nu, bet, nu jo parasti es tad to dzejolu, ja kuram, ar kuru es darbojos, es viņu zinu no galvas, es meditēju par to un kādas man rodas tā dzejoļa sakarā, jā. Un tāds izjūtas un kā ietērpt to mūziku, to visu kā izveidot formu, jo es jau akadēmiskā izglītība neaizmirst. Vai tad nebija divas? Pusotra. Es komponists nepabeidzu, bet pirmo nepabeidz. Es pabeidzu. Palika garlaicīgi? Nē, man izmet. Par dzīvesveidu vai par nevarējušanu? Nec viens, nec otrs. Tur ir smieklīgs stāsts. Nu, man palika viens gads, bet priekšpēdējā kursa. Man bija astes no vasaras sesijas. Tur kaut kas nebija nokārtots, bet iepriekšējā rektora profesora ļoti godājumā Imanta Kokara laikā tas tika pieļaujams, ka semestra sākumā, rudens sākumā nokārtotos eksāmens. Bet vasarā nomainījās rektors. Un jaunais rektors Juris Kalfons, tā teikt, jauns slota. Tos kolēģis. Vārda brāls. Vārda brāls. Vai iniciāļu brāls arī. Jā, bet jauna slota labs lauka. Viņš izmet. Ir astes? Jā. Uz 1. septembra, nu kādā tad 35. augustā karājās pavēli uz dēļ un izlidināja kādas 30, kuriem bija astis, jā. Tu nu gan viņš bija revolucionārs. Un
Pārējos es neatceros, bet riedējus labi atceros. Šobrīd ļoti labi zināmais slavenais radio kora diriģents Zigvards Kļava. Bet tu pēc tam satiekot Karlsonu, tad kad jau tu biji jau, tu biji tas, kas tu biji, viņš atzina savu kļūdu, ka tas bija stulbi. Nē. Jūs esat runājuši vispār par dzīvēm? Nē, viss, tur ir ļaunu sirdī pret viņu, vienkārši nav sanācis. Nē, mums nav nekāda darīšana. Un kas tur ko runāt vispār? Ko tur, kā Krievu teicēts pēc kautiņa, man demicīdi rokas ir. Bet tajā brīdī tu pārdzīvoji, ka tas izlūtē? Vai tev jau bija, tu jau bija menu, un viss notika? Tā, tā ir guns. Pērkons pat jau bija, ja? Jā, pilnās burās. Un, es biju iestaigājis, jā, nu, katedrs, tur vadība man teica, nāciet jūs atpakaļ. Jā, sauc atpakaļ? Jā, tā, bet tad tur. Es vienalga šobrīd esmu Latvijas komponists, savienības biedrs. No turienes tevi ārā nemet. No, tas ir uz mūžu. Tas uz mūžu. Okay. Bet tavs pirmais instruments bija akordeons, cik es saprotu. Nu jā, bērnu skolā, jā. Man arī sieva mācījās akordeonu. Kas lūdzu? Sieva man arī mācījās akordeonu. Viena no, jā. Jā, bet, nu, bet tu visu mūzikas skolu izgāji, kā akordeonists. Jā, paralēli vēl 3 gadi trompeti un 1 gadu flautu. Wow, tu esi cilvēks orķestrs. Nu, es arī bungas tīrbieku ekspēlē. Bet pagaidu, a kur šajā, šajā buķetē ir klavieres? Klavieres? Klavieres pirmkārt ir vienmēr obligātās klavieres visās mācības. Ja kuru instrumentu ietu mācīt? Jā. Nopietni? Jā. Otrkārt, nu, jautājums kādā līmenī, kurš tur jā, glimparē, bet man nācās jau, nu, es nāku no Ligoniem kā. Es no Jēkabpils, 27 km, jā, mēs tur apmēram tāpat, jā. Un, nu, Līvena pirmajā vidusskolā ballītēs orķestrī pie bungām stāvēja baigā rinda. Tur bija daudz varētāju. Jā, un gribētāju, bet nebija kas spēlē. Taustiņas. Taustiņas, tā. Bungām ritmu varu, davai, es esmu bundinīšu. Dažreiz es tiku pie bungām, bet pārsvarā. Vai taisnība, ka, vai tas ir leģenda, ka tev pirmajam bija Latvijā sintizātors? Tā ir pa pusēji leģenda. Amerikāņi vai japāņi sintezātori bija krogus muzikantiem, ja, daži par Rīgu. Bet man, jā, viens no pašiem pirmajiem Latvijas meistara būvētājiem. Tas Latvijā taisīja sintezātors? Jā, bija divi meistari. Viens no tiem, starp citu, Felix Staņēvičs. Viņš stāv aiz pasaulslavenajiem blue mikrofoniem. Viņš ir galvenais inženieris. Un, jā, un otrs, man ir bijuši arī Felix sintezatori, bet es pasūtināju otram Vilnis Kazaks, kas savu laiku bija vēlāk būs turēdis rozes, skaņa, bīrs, un viņš ir būvējis arī digitālas ēģeles, samplējot Doma baznīcas skaņas, viņš tur iekšā. Mums bija ģeniāli džeki, kas paši
savām rociņām ar savu galvu varēja uztaisīt. Jā, nu kaut kāda informācija. Kaut kāds alternatīvi rietumu sintiņiem. Jā. Tie šie skanēja izcili. Piemēram, tas manējais, tas, nu, Felix tie bija pats pirmais, bija vispār pīkstulis, ko Pauls dzirdēdams atnāca. Saķēra galvu? Noklausīja, nē, viņš tā, es viņu biju uzaicinājis uz Arks mēģinājumu, kad mēs bijām palikuši trietā. Es savācu visādas taustiņas, nu, tāds Emerson, laikam, Palmer. Mums vēfā bija kaut kāda spēlēšana. Jūs gribējāt rāģiņā tikt, tāpēc palpēc? Nē. Mēs tikām vienalga, bet nē, es vienkārši nu, konsultācijas dēju, bet nu, beigās jau nu, konservatorijā, bet tas skriet vēlāk, es biju viņa klavieru studenta, džeza klavieru klasē. Pasniedzīja? Trīs gadus. Nopiet. Un es viens no četriem oficiālajiem. Otrs ir Uldis Markelevičs no zināmajiem. Jā, bet un tad viņš tur pastaigāja par to zālu, ka mēs spēlēju. Labi, bet tu ar to savu žurku dīdābu. Žurku dīdābu? To viņš par sintezālu? Jā, jo tas bija Felix pats pirmais tāds. Pirms tam jau viss uz klavierēm, vai ne? Klavieres, austrumlāts vēģelītes, klavisets, jā, nu es apkrāvos, cik es varēju ar taustiņas un metēm klavieres arī, jā, protams. Un, jā, bet... Nu, tu ar to žurku dīdāmu un otra puse teikumam? Otra puse teikumam, tad nākamajā Felixam bija divi ļoti nopietni, kas nu, varēja konkurēt ar amerikāņu, japāņu aparātiem, analogi, vienbalsīgi. Un, piemēram, tie, kas zina, Zigmaram Liepiņam bija otrs, es savēju atdevu, nezinu, kur palika. Bet paspēlējos, jā. Nu, Zigmārs Liepiņš to lietoja ar savu modo un slavenais ievads puķu nakts tam hitam. Tas ir iespēlēts Felix Sintzārto, ko tagad visādi remiksējot jaunie ir dzirdēts, ka mēģina atdarināt to. Vēco skaņu. Jā. A, klausies, tev ir tā kā, nu, man čomiem, Andrim Vilcānam arī, ar kuru mēs tikai, viņš man filmēja uzrakstīja mūziku un Kārlim Lācim, viņiem ir baigi svarīgi jaunākās programmas, instrumentācija, viņi vienkārši ir tā kā fanātiski visu to jaunāko. Tu arī uz to iespringsti, vai tā baigi nu, neies? Paga, nē. Instrumentācija. Nu, es domāju, kompjūtera programmas un visas šitās. Jā, man ir ļoti daudz. Tu seko līdzi, kā attīstās tā visa nozara? Jā. Īpaši virtuāli instrumenti, jā. Bet tieši noš instrumentācijas programmu es izvairos no tā. Kāpēc? Ko lieto. Tāpēc, ka es lietoju to virtuālo studiju Logic Pro, kas ir abolītī, un tur ir nošu rakstīšana. Viņi nav tik... Precīzi. Nu, viņi nav tik ērti, teiksim, tā kā specifiski. Viņi tā kā Google stūkotāji. Nē, tur viss var izdarīt, bet jā. Jo to es esmu apgūvs, bet ir... Uz ko strādā, nu, tie populārākie ir Sibelius vai Koda Fināli, kuriem daudz notis jāgatavo. Un tad, nu, es pabakstījos, nu,
jāmācās. Visas šīs programmas ir jāmācās. Jā, tur ir diezgan... Lai tu varētu, tad tu jāzina, kur ko meklēt savādāk. Ja tu nemāki, tad... Labāk paliec pie saviem taustiņiem. pie saviem un... Pie tā programma. Es varu aiziet, jā, tā ir programma. Jo tam loģika man ir, šobrīd jau man ir desmitie. Reinstalēt uz visiem maniem abolīšiem, bet es sāku ar piekto versiju. Un man ir joprojām grāmata. Tagad viss ir internetā, ja tev kāds jautājums par to. Trūkniekais. Jā, tur helpā. Bet tad pirmkārt viņš maksāja 1000. Naudiņās. Otrkārt 900 lapušu grāmatu nāca līdz. Tu visai izbūries cauri? Es izbūros rūpīgi, jā, tā. Tā kā tā. Bet klausies, tu uz savu ausi krutu pēdējo programmu orķestrāciju vari atšķirt no īstas orķestrācijas? Vai vairs to pat... Es saprotu, ka normāls cilvēks aizina nevar, bet... Normāls komponis... nevar, bet... Principā var. Tur var būt, jo tu nu var apmānīt, var, jā. Bet saprot, īstam akustiskajam instrumentam ir tik bezgalīgi daudz nianses iespējams. Kas jā, kompjūterā īsti. Jā, kompjūterī. Nu, ir tiek mēģināt nevis samplēt, ja tas ir ieraksta to kaut kādu skaņu, ko atskaņo spiežot taustiņu. Un tad tādu, šādu un tādu, bet ir tādi, kas virtuāli modelē tā akustiskā instrumentu uzvedību, visādas nianses, jā, nu, tie ir tuvāk īstajiem, jā. Ja tu, piemēram, nu, tu raksti simfoniskajiem orķestriem savu mēsu, tu vienalga raksti uz tiem, nu, mākslīgajiem instrumentiem? Vai tu raksti tikai pamat tēmu un pēc tam dod notis orķestrim? Kā notiek? Nedz viens, nedz otrs. Kā tad notiek? Pie klavierēm. Ar nošu papīru un rakstām. Pats raksti notis katram instrumentam? Nu, es izdomāju, melnrakstu, jā. Bet, lai es saprastu, kā tas skan, tu neizmanto programmu ar instrumentu? Nu, vai jā, to galvā skan? sorry. es te tā kā dieletanis tikko pajautāju, okei. Bet tev skan tiešām, nu... Nē, es zinu, es arī zinu. Nu, komponistos arī māca instrumentāciju. Mans profesors gan kompozīcijā, gan instrumentācijā bija lieliskais Pēteris Plakids. Un arī instrumentācija tur ir jāzina. Nu, piemēram, viens no Plakida teicieniem. Nu, stīgām var rakstīt bejebko. Viss labi. Viss skanēs. Jā. Bet ar pūšamajiem tur uzreiz sākas reģistri, dabiskā balans. Tur kaut ko, kurā reģistrā kādu viņu tembrālu ir un. Labi, tev tur pieņemsim, vajag tajā orķestrācijā, nu, teiksim, flautu, tu viņu dzirdi jau galvā, kā viņa tur ieskanās, un nu, tev atliek tikai pierakstīt? Nu, jā, nu, es to tembru pazīstu, jā, bet, piemēram, ir zinām lieta, ka, ja tu flautu kaut kādā zemā reģistrī, kaut kādas zemes flautas notas, nu, neviens viņu nedzirdēs. Kā viņi pazudīs tajā kopā? Nu, protams, jā, visi doēdīs. Visi pārējie. Var spēlēt, var nespēlēt? Jā, plautas, kad tikai augšējos reģistros caur orķestru dzirdam.
Kāpēc tavs mīļākais komponists ir Beethovens? Tu esi daudzās intervijās teicis. Jā. It kā tas bišķi pat banāli, ja cilvēki saka, ka viņam patīk Beethovens, tā kā popsis bišķi. Viņš nezin Šnitki, nezin Engubai Duļins un viss pārējais. Nu, es zinu. Bet... Tu zini, es zinu, ka zini. Tāpēc es tev prasu, kāpēc tieši Beethovens? Nu, es teiktu, nu, viss komponists, komponists. Nu, daudziem Mozarts ir eto, vēl daudziem ir Bachs. Jā, nu... Es... Man visi trīs patīk. Jā, man... Manam profesoram ļoti patīk Jozefs Haidns no trijiem Vīnas klasiķiem, ja? Kurš vispār tādu lērumu sarakstīs 103, laikam, simfonijas iedomājies. No vienu, es esmu to palaidu. Kaut kā tā, jā. Un tad, kad es gāju pie savu profesoru uz studdā, kaut kādu stērbelītu ar dažām dotīm un skritelēs. Nu, es parādīju viņu. Neko neteicu. Piecēlās, piegāju pie plaukta komponistu šitajā klasē. Izvilku kādu no... Platēm? Ne, grāmatām. Nošu grāmatām, kur četrocīgi parasti Haidna simfonijas tās bija. Noliku uz klavierēm. Un spēlē. Un visu studu pagāju. Jā. Bet tu uzreiz norintājies. Nu kā, nu es taču māku nolasīt uzreiz, ja es redzu. Nu, kādreiz labāk mācēju, bet principā, jā, noliec man notas, tā ir un lasīt. Bet tu trenēji pirkstus ikdienā? Toreiz ir ļoti. Bet tagad? Tagad. Slinkumi? Nē, kad kāda atbildīgāka lieta, jā, tad es pavingrinos gan, jā, bet. Savējās jau tu, dziesmas tev noteikti jau pirkstos sēž, tu. Tev nevajag trenēt. Pērkoni, jā, bet man taču ir visādi kamer mūzika, kas ir ar ziemeļnieku dzēju. Pat disks ir, ko es pats esmu iedvesis, jā. Un, iedvesis. Nu, par dziedāt. Tā kā Pauls saka, iekrakšķinojis. Jā, lai iekvapojas atna. Kā Pauls skrastiņā. Imants skrastiņš ar to lepojās. Nu, kamolā tinēja. Jā, viņš tur tā norunāja. Vien, tā, jā, nu, kā lepojās, kā Pauls viņam piezvan. Nu, atnāca pie manis uz studiju. Nu, ieklapo kaut ko tur. Beigās tur kaut kādu mikrofonu vinnēja, man šķiet, vai kaut kas tādā. Nu jā, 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 tā kamola. Tinēja, jā. Bet klausies, piemēram, ja mēs runājam par klasiko mūziku, saka, nu, Mozartam viss tur pāri 40 simfonijas, viss vienādas. Tas ir atkārtošanās, vai tas ir rokraksts? Nav. Nu, principā atšķirsi. Nu, ļoti viegli, skaidrs Mozarts. Tas ir rokraksts vai atkārtošanās? Kā tu domā? Vienmēr par šo ir strīds. Viņš neatkārtojas. Viņas ir... Nu, tu uzreiz atpazīsti. Mozart simfonija, man tas skaits, jā, es Mozart. Jā, bet es varu... Pat es atpazīstu. Bet es varētu pildīties. Es varētu sajaukt arī ar Haidnu. Pat jā? Mhm. Beethovens ir gājis tālāk par viņu, jo Beethovens ir visjaunākais. Kaut kādā ziņā Mozarts vai tik nav uzskatāms par Haidna skolnieku, un savukārt Beethovens ir, bet Mozarts ir savu liderīgā stilā kaut kādā tur
Bet kaut kāda situācija bija, ka Beethoven jauno tikko ieradies Vīnē, pievedi pie viņa stādīja priekšā. Es nezinu, vai viņš kaut ko tur nodemonstrēja, ko Mozarts esam pateicis. Atcerieties šo jaunu skungu. Par viņu runās visu pasauli. Lūk, viņš atpazina ģēni. Jā. Tu kaut kādā no intervijām teici, ka būtībā Beethovens ir rokmūzikas pamatlicējs. Negluži pamatlicējs, bet ka tā ir sava laika rokmūzika no enerģētikas viedokļa. Jā. Bet tikpat labi es varētu teikt par Vivaldi slavenajiem gadalaikiem, ja, kur arī ir... Tu tur arī saskatīji jau kaut kādu sākotni rokmūzikai? Jā, nu rokmūzika, atkal enerģētikas ziņā, ja. Rokmūzika ir daudz novienkāršotāku lietu. Nu, atskaitot tādus, kas to hard rock, progresīvo rock saucamo piekopi, bet citādi kā, nu jā, kaut vai arī Baha visbiežāk citētais Reminor. Tas, kas ir Brandenburgas koncertu? Nē, tokāt un fūga. Tididī, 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 tididī. Jau uz bungā var sīst, ne? Nu, daudzi rokmūziķi ir to, jā, izmanto. Kad tu pievērsies, kad tev radās interesi un varbūt tev visu laiku bija interesi par rokmūziku, kas bija tas, ko tu dzirdēji, jo toreiz jau nebija nekāda baigā pieeja platēm un tādām lietām, un es nezinu, tev uz aurā planētas balsas vienreiz gadā, bet tas jau bija vēlāk. Kādi bija tie avoti, nu, ko tu dzirdēji? Nu, kā var smelties un kur kaut kas ir tāds, ko tu nezinu, kādā veidā dabūji kaut kādu plati? Plats viss vēlāk, mediņos, jā. Nu, bet pašā sākumā, kad tu jau domāji, ka jā, davai, es eju rokā, bet tā, ko es esmu dzirdējis no pasaules? Īpaši... Vispār neko? Nē, Nu, kaut kāds Beatles tu biji dzirdējis? Bet arī caur to, ko... Padomu Savienībā izdeva, ja, caur krieviem. Bieži vien tie bija kaut kādi tulkojumi. Diņas rīts un tādas lietas. Tas man tik ok, Džoda bet Sēni tas... Un... Džoda Sēni un... man patīk. Jā, ne, man ar Džoda Sēni, man joprojā viņš patīk, kā no bērnības. Jā, protams. Bet... Ja mēs runājam par iespaidiem, tev bija kaut kas, no kā tu smēlies, kaut kādu iedvesmu, nu kaut kādā brīdī, yes, mēs arī tā varam. Tas viss... Sarežģīts jautājums. Sarežģīts, grūti pateikt. Ja viņš grūti atcerēties droši vien, bet kaut kāda iespēja vien nav. Noteikti bija, jā, bet nu... Viens no... Kad es biju sīks... Nu, nezinu, cik gadu, kad iznāca Paula pati pirmā plata. Es atceros, mamma bija skolotāja, es aizgāju pie viņas palūkt. Tad nezinu, cik viņi maksāja tur rubli 50. Raimonda plate. Jā, un tā ir tiešām ģeniāla pati pirmā. Un tu atzīsti, ka tas arī tevi kaut kādā veidā iespēja? Jā. Tur, kur kas ir? Bija pirmajā platē? Vecmāmiņu labā. Kas tur?
Baltijas jūra. Ah. Kas tur vēl bija? Pausēji sārakstījis tik daudz un vēl turpina. Kāpēc neatceres? Jā. Bet tas pirmais brīdis, kad tev radās pirmā dziesma, kas tās pa sajūtām? Man arī kaut kas ir. Kaut kas top. Tu atceries to brīdi, kad tu uzrakstīji savu pirmo dziesmu? Lūīra, es Jūris Kulagaus, mani bļiņ, mūzika skan, man ir. Vispār tā nobērni viss sākās menuetā. Un arī pats pirmais bija instrumentāls skaņdarbs. Menuetā tu ienāci kā izpildītājs, vai ne? Jā. Un tad vienā brīdī tu uzrošinājies, ka veču man ir viens instrumentāls gabals. Negluži tā. Es ienācu, jo viņi meklēja, jo bija aizgājis Simons Pauļš filharmonija laikam. Un sakarā ar piecas balādes par Matisonu, Imantu Kalniņu, Ojāru vāciešu iestudēšanu, viņi meklēja ēģelnieku. Un tam man tur... Tā kā, davai ēģeles, tad ēģeles, okei, okay, kāda problēma? Dabūt, par mani jau kaut kādas leģendas klīda. Čeksa gariem matiem un kaut ko rubīno no taustiņiem. Jā, un jo gan kukos, gan sējāns ir arī mediņu produkti, jā, tāpat kā es. Mediņos es akordeonu pabeidzu. Tālāk vairs neesmu studējis akordeonu. Bet mediņos es pastiprinātu sāku klavieru svingināt. Pat līdz 8 stundas dienā un vairāk varbūt. Nobīdi, caur dienu sēdēji? Jā, lai attīstītu visādas tehnikas. Bet tu atceries savu pirmo dziesmu? Man ir stipras aizdomas, ka tā varēja būt menuetā drusku vēlāk, bet tad tas... Pirmais bija instrumentālais? Instrumentālais, jā, jo bija kaut kāds menuet 10 gadu jubilējs koncerts, tātad, ja viņi radušies kaut kādā 68. vai 79. tad 79. tas ir mediņa kaut kāds trešais kurs, laikam tā. Un tas balādes, jā, Imanta Kalniņa. Un pēc tam bija 10 gadu jubilējs koncerts, kurs slavenā bija pirmats skaņojums dziesma, ar ko tu sāksies. Tajā. Tā ir tavējā dziesma? Nē. Imanta Kalniņa. Jā, es domāju. Jā, jo tur un savukārt bet vēlāk kaut kādā citā programmā, kā tur laika gaitā. Iespējams, ka tā bija pirmā. Es neesmu. Tu neatceries savu pirmo dziesmu, tas tā kā pirmo sievieti neatcerēties, Juri. Es ne, mūzika jau bija visādi, visapkārt. Visapkārt mūzika? Kura bija pirmā, tad neatceries? Jā, es neatceros tiešām. Nezinu, ar kuru dziesmu tu zaudēji nevainību. Par vienu dziesmu ir ļoti smieklīgs stāsts. Nu, izstāsts. Iespējams, ka jau bija iznākus plat ar Raimondu Pauli, kas ir ļoti spēcīgs cikls, man patīk, ar Dainu Savotiņas vārdiem. Tur ēģeles naktī ir. Un Anī,
tas Vainbaina Amutiņa vai Dagnī Dreika. Var sagot, tā dziesma sauca Pusnakts polonēzi. Var sagot, tur varētu teikt, ka tur dzim pārgūna pirmsākuma. Jo... Ar to Pusnakts polonēzi? Jā. Jo minot līderis Blums spēlēja solo uz angļu radziņu. Bet tur bija sakars ar Ginska polonēzi? Nemazākā. Nemazākā. Tas bija rock'n'rolls. Tīri. un es izdomāju, ka labākais solists būtu garmatēnais Raimonds Bartševits, menuēta bundzinieks. Es viņu īstu... Viņš tolaik bija bundzinieks? Jā, menuētā. Viņš ir oriģinālais menuēta bundzinieks. OK. Jā. Un es viņu izstumu priekšā un pats piesādos pie bukās. Un menotam bija kaut kāds uzaicinājums uz Baltkrieviju, uz Minsku, uz kaut kādu festivālu. Un to festivālu, protams, tur visādi kamionieši fīrēja. Un jā, tur no kaut kādu... Arī laikam no Krievijas, no Ukrainas kāda grupa. Mēs no Latvijas, jā, un tagad nu, neviens mūsu repertuāru tā. Mēs tur pamēģinājām, bet kaut ko laikam nevainīgu soundcheckā, jā. Un tie tur organizatori jautāja, nu un kas tā? Pusnakts polonēzes, jums tur, nu kā, nu, Blūvs saka, nu, saprotiet, nu, polonēzes. To viss pateikts. Jā, un kad mēs nobliecām to, zāle, protams, bija baiga. Nu... Tā bija tava pirmā dziesma. Nu, pirmā, kuru tu atceries, kur aizgāja tautās. Nu, viņa nekur tautās nav aizgājusi. Bet Baltkrievijā aizgāja. Baltkrievijā, jā, viņa tur sazāla baigo furoru. Tur viss došakai. Tā, ka pēc tā festivāla vai tā koncerts, iespējams, viens koncerts bija kaut kāds tas rauds. Bankaits, un pēc tam tad visi tie komijotieši uzvalciņos ar šlipsītē staigājumus ar līkumu apkārt. Te var iekulties nepatikšanās. Jā, ar šitiem trakajiem. Klausies, Juri, nu, tāds inteliģents, gudrs džeks, kur tu nekad pats neesi uzrakstīt dziesmai vārdus? Paga. Nejauciņ. Ir! Nejauciņ inteliģents ar dzinieku dotība. Nu, zinu, tik un tā. No. Nu, tevi kaut kāds teksts rodas par dzīvi, par nu, sevi. Prozi tā varētu būt. Nu, tu arī esi inteliģents un gudrs džeks. Un ja kujā dzējola nevienu neesi, neesi uzrakstīt, kādreiz dzējola krājumi viņš pazuda. Ak, tad... Bija labs, bet tas pārsvarā pasveiks. Nu, to arī esi lasījis ļoti daudz grāmatas, tāpat kā es. Un... Labi, bet tev nav iegribējies. Nu, tev ir kaut kāda sāpe, un tu jūti, ka tev arī ir tas teksts. Pats uzrakstīšu. Nē. Nē, es nevaru uzrakstīt. Vāri? Forši. Nē, es nevaru. Es zinu, ka man nav. Es varu novērtēt citu dzēju, viespēru, nu, cik nu var, cik nu. Bet tev vēl viss priekšā. Nu, labi. Vienā gadījumā es uzdrošinājos, bet divas rindiņas tikai. Piedziedājums ir jau gandrīz. Nē, arī ne piedziedājums. Tas bija sākums. Jā. Atcerieties kādas divas rindiņas.
Lai tev interesanti konferences. Atā! Tā maza šāra svīti. Kā var būt tā, ka tā tik ļoti žņauc? Tavs vīrs ir Parīzē un mēs svinam. Bija par pornogrāfiju. Kādā ziņā? Jā, atceros. Turbulences, virulences, dekadences, influences. Labs! Ļoti jā, skanīgi. Jo viena no pēdējām dziesmām, pēdējais pērkona izdevums kompaktdisks ir 7:00 no rīta pasaule vēl kārtība. Ir tāda bērnu grāmatiņa. Man ļoti patika tas nosaukums. Un es savam draugam, tavam kolēģim, Jurim Rīniekam palūdzu tekstu. Un no tā teksta man sāka nepatikt. Ļoti daudz, kas, bet sākums man patika. Sākums ir 7:00. Tas tā kā ar sievietēm sākums patika, bet tam kaut kas nepatika. Jā, gadās, jā. Vai tās trajektorijas vai orbītas, kas sāk kaut kā attālināties, jā. Bet, un tad ar to, jo tur, piemēram, ir Rīnēka dzejojums, sepriem prezidenta rezidencē Mercedes un Excelences, šeihi Omāri un Krabi. Na, čiptavo. Čiptavo, jā. Un, tā, un tur tad ir piekabināts turbulences, virulences, dekadences, influences. Un tad man nācās meklēt vēl papildu savots, lai to Vences Excellences, un ko tur vēl? Jā. Strumbans. Un tad es atradu Valdu Luksa dzīvo, kas tas par zēnu, kas tur guļ un krāts. Atkal neatceros, baby. Tas mūsu vecumā ir normāli, ka mēs kaut ko neatceramies. Nu, es neesmu centies to iegaumēt. Tas ir dzērātājiem jāzē. Un tad es tam vēl piekabināju Raiņa slaveno pulkstens viens. Citi piekavina pus desmit. Tas ir cita dziesma. Bet tu paņēmi viens. Nu, vēl citi saka pus seši vai? Pulkstens divi. Jāzeb zivi un tā. Tur tā. Tiek līdz sešiem, jā. Visi sveši. Pulkstens pieci sabrauc viesi, visi sveši. Bet 7:00 no rīta pasaule vēl kārtība. Vēl kārtība. Tur dziļi. Tas dziļi. Klausies, es nenormāli atceros. Tas bija tiešām dīvains piedzīvojums. Mēs pirms gadiem 15 nejauši nonācām tukšā vilciena vagonā, kas gāja uz Liepāju. Tu dzēri kaut kādu lielu alus pudeli, es dzēru kaut kādu savu blašķīti, kaut kādu stipro. Mēs runājam par dzīvi 3 stundas, un tas bija, un kopš tā laika mēs nezinu kā, principā nekad neesam saskārušies. Bet tas bija 3 stundas, man nenormāli patika, ka mēs tur izrunājām visu, man šķiet, sievietes, dzīvi, radīšana, tas bija, es kā tagad atceros, kā mēs, un nevienu cilvēku tukšu. Jā, tukšu vagāns bija, jā, es atceru. Jā, nekāda liela alus pudela nebija, bet kāds. Kāda Heinekens laikam bija kāda bunģiņa. Nē, nevar atcerēt. Tik sīgi nevar atcerēt, bet es atceros to pēc sajūtu. Bāc, mēs pirmo reizi tā pa
par dvēselēm parunājām, un 3 stundas tas ir nav maz laika. Tad, un pēc tam mums kaut kādu dzīvē ceļu nešķērsojās. Bet, jā, bet tu tur tā, jā. Vēl Dailē mēs kaut kur tur kādu reizi satikāmies. Kādu reizi. Bija ieklīdis, jā. Bet garām ejot drīzāk, jā. Bet vēl mēs satikāmies, kad tu atbrauc noskatīties to jaunā Liepājas teātra kursa diplomu darbu. Jā. Kas Klaipēdā beidz. Kā mēs bija rakstījis mūziku. Jā, pareizi. Tas, tas bija diezgan neprātīgs pasaulis. Un tu viņus nokritizēji. Nē, tāpēc, ka viņi klaigāja, bet man patika mūzika, centās. Man patika. Jā. Jā. Jā, pareizi. Mm. Bija tāds. Tu par nāvi domā? Nē, nedomāju. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka tā, kaut kad katram pienāks. Nu, un... Bet tu attiecini to nu, tīri personīgi uz sevi. Man arī tā sajūta. Nāve attiec uz citiem, nevis uz mani. Nē, nē, tā attiecās arī uz mani. Nē, nu it kā teorētiski mēs zinām, ka mums arī jāmirst. Nu, neizbēgami, jā. Bet tagad tu domā par nāvi, tā kā negribas domāt par sevi, tu domā, re, tas nomira, tad tu bišķi aizdomājies, bet tā identificēt ar sevi šīs sajūtas attiecībā ar nāvi, paigi dīvaini. Jā, dīvaini. Nu, kaut kad tas pienāks, tas ir negrābjām, neizbēgam. Laikam vienīgais, par ko dzīvē var būt drošs. Jā, stepsīt, tā ir vienīgā garantija. Jā. Bet nav fļānta par citēt Veidenbaum, jo vēl 10-20 gadu nu, jau ir pienācis tas vecums, un lai lūgai būs pienācis gals. Pirms kaut kādu pusotra gada pāršalca medijos vēsts, ka tev ir tik drūmi ar veselību, un mēs jau visi satraucāmies. Jā, gaidījāt, jā. Negaidījāt, nē, tas bija tā, nu, lai tu izķepurojies, bet tas bija diezgan šausmīgas ziņas. Tev arī pašam bija sajūta, ka no... Nu, kaut kāds viens periods laikam bija, ka es biju diezgan dārzens, jā. Tu esi daudz dzīvē pieredzējis. Tu sev esi spēju noformulēt, kas ir mīlestība? Es... es tā... Tad ir plašāks skaidrojums. Mierīgi. Mēs nesteidzamies. Tu steidzies, es zinu, bet mierīgi ļaujies plašākam skaidrojumam. Šī ir tā tēma, kur var ļauties plašākam skaidru. Nu, pirmkārt, banālais es tevi mīlu, tu man ne. Kāpēc tu man nemīli, kas ir pop dramaturģija dziesmām? Jā, nu tas ir. Vien no mīļākajām, nu, Matveju, nu, tu biši Sīpola dziesmām droši vien brauna. Es nesatiku tevi, tu nesatiki mani tai pilsētā, kur tik daudz ļauži ganās, ja no izrādes Alberts. Es nezinu, kāpēc viņi mani iesēdusies, man nekad mūļā nav atstājusi. Nu, ļoti forša dziesma. Vai arī mēs pārtiekam viens no otru. Nu, tur jā, tur atkal mēs pārtiekam to, var, protams, es zinu, ka daži ir ņirgājušies. Par to, ka tā ir kanibaldziesma, vai... Oh. nu šitā pagriežu! Tu iedod tādu banālām pozīcijām, ja. Bet, nu, tad tie, bet no otras puses tur tieši ir par mīlestību, bet tur jāapskat no garīguma, no... Enerģētikas? No... kvantu fizikas viedokļa, no biostrāvu, bioenerģiju viedokļa, kādā enerģētika, jā, tur ir, jā. Bet, Jā, atgriežoties pie mani jautājumu, tu esi priekš sevis noformulēt. Jā,
Nu, es sākšu ar to, ka teoloģijā eksistē piecas pakāpes mīlestības. Augstākā noteikti bija dievmīlestība? Nē, nē, runa ir par savstarpēju cilvēku mīlestību, jā. Augstākā ir viss garīgā. Nu, Agape vai kā viņa? Jā, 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 kaut ko viņas te savu, un tur pa vidu nāk visādas, un pati zemākā ir Eros, kā izslība, seksuālā. Jā, seksuālā, tas ir miesiskā, jā, baudas. Labi, davai liekam nost teoloģiju, bet tu, Juri, tu pats, es priekš sevis. Tas ir noformulējis priekš sevis. Es? Jā. Jā. Nu? Es domāju, ka tas ir kaut kāds jūtu kopums, kas ar mani notiek, ka es varu pateikt, jā, es mīlu. Jā, šobrīd ar mani notiek mīlst. Bet šobrīd, jā. Bet skaidrs, ka tas nav... Jā, vai atkal tad jautājums ir jūtu kopums, vai tā nav vienkārši kaislība vai iemīlēšanās uz to brīdi. Jā. Nu, kaut kādas, jā, pārņem simpātijas pret to personu, jā, un tā. Es drīzāk noformulētu, ilgtermiņā tā ir savstarpēji cieņa. Bet cieņa ir cieņa. Kāpēc mēs tad lietojam vārdu cieņa, bet preši, ka mums vārdu mīlestība? Es cienu, tā... piemēram, es daudz cilvēku cienu ilgtermiņā, bet man neveidos viņiem mīlestību. Jā, bet... Saprot, tā acumirklīgā, tā ļoti... Pārņemtība. Pārņemtība, jā, tā to diezgan iesākt dzīvot tīpaši kopā, jā. Tur kaut kādas ikdienišķās rūpes un viss kaut kas tur saimniecīgās. Bet tad tu domā, ka tajā brīdī kaisle pazūd? Nu, nē, viņa paliek, bet viņa vairs nav tik... Sāsināt, un tad tur ir galvenais savstarpēji cieņu vienmēr saglabāt vienam. Jo tāpat kā tev ir bišu vairākas cieves, jā, bet man arī. Es domāju, bet tur pat visas... nav svarīgi saglabāt cieņu, tad, kad tu mīli, nu viņa tās cieņa ir pats pa sevi. Nu, tā kā tur pat nav jāiespringst. Nu jā, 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 bet jā, bet kas paliek pāri pēc tam, ka... Vai nu tas orbītas attālinās, ja? Bet cieņa joprojām paliek. Ja? Jā, arī kad izšķirāt. Arī, jā, tieši tā. Tas ir vismaz, es tā cenšos, iznāk, neiznāk, tas atkarīgs arī no otras puses. Bet... Arī, jā. Tu netik sen pa jaunu aprecējies. Jā. Joprojām laimīgs. Jā. Izdarījis pareizo izvēli? Jep. Bet bija arī presē, tu baigi strikti stāstīt, ka vairāk nelieto alkoholu, bet es skatos, jau bišķiņ jau kā lieto. Tev bija apņēmība. Ārkārtīgi uzmanīgi un cenšos atturēties. Jo galā man ir dažas mašīnas un man patīk. Patīk braukt. Man patīk parīgi izbraukt. Kā liels gabals mans linkums braukt, bet un tādēļ, arī tādēļ, jā. Tev joprojām ir tās vintāžas mašīnas. Jā, jā. Tās tev patīk. Arī, jā. Nē, manai kundzei ir tāda, kas man bijusi sen. Slavenā franču pīla. Ja, es redzēju pie Valmāra raidījumā ar tevi. Jā. Daudz laimes jubilāris. Jā, jā. Čirš sarkana. Jā, divi CV6, ko Vācijā sauc Ente pīlu, Francijā
DŠV, divi zirgi. Tur bija visdīvainākais ātruma pārslēdzējs, kur iemācīties ir vēl tad, tur pārfigenu sarežģīti. Nu, man tāds ir bijuši divi. Pat divas vienu man draugu mamma uzdāvināja, atdeva nobraukšanai, jo viņa bija nopirkusi jaunu un Kristapu Grašu mamma. Bet viena es pats biju nopirkusi. Kaut kur man viņa pazuda mašīna. Jā, jā. Tas ir izklausās ļoti labi. Es tikko biju tualetē, Juri, un tur skan Eminems. Ko tu saki par repu? Tu klausies vispār? Nē, protams. Nē? bet Eminems ir īpašs gadījums. Viņš tiešām ir... Tur ir mūzika. Tur pat nav tik mūzika, cik viņš... Message. Jā, viņš ir ļoti spēcīgs. Un ņemot vērā, cik es zinu, kā viņš ir izlauzies... tajos rap battle, vai kā viņi saucās. Jo, jā, kādreiz bija populāri. Improvizēja un ar neģeriem sacenties. Un viņš tics novērtēts un respektēts. Tur visu cieņu. Tas citu būtu normāli interesanti. Tie battle. Piemēram, starp tevi un Lūsē, vai Paulu un Zigmāru Liepiņu, no tīri šajā improvizācijā. No improvizācijā. Bet tas būtu nenormāli interesanti. Varbūt to vajag ieviest. No. Tu varētu močīties ar Lūsēņus? Protams, varētu. Galu galā Lūsē. Lūsēts ir slavens lielā mērā pateicoties man. Jo? Jo. Kad es iestājos konservatorijā, es jau biju slavens, ka Arka Mediņskolas grupa. Bet Lūsēns jau bija vienu gadu nomācies, un 1. septembra ballītē viņš man ievilka vienā klasē un parādīja, ko viņš māk. Tu teici, ir ok? Nē, es teicu. Sveidžot. Jā, sveidžot, ka viņš gribētu pievienoties. Jā. Arkai? Jā, jo mēs bijām palikuši trio. Armands Augsnes neiestājās konservatorijā, un viņš aizgāja... Tas, kas pēc tam kredo bija, jā? Jā, Krievu armijā, un pēc tam kredo, jā. Bet un tā mēs bijām, un tad mani... Mēs kaut ko novinējām kaut kādu tur Rīgā festivālu lielu komjoniešu, Sporta pilītas notika, un mūs uzaizināja ierakstīt plati. Sākumā mums ar Lūsēnu pa pusplatei bija paredzē. Puse tava, puse ta viņa? Puse, jā, bet tā, ka es pastāvēju uz progresīvo roks. Uz ko viņš? Tai brīdī viņam producents melodijas bija Aleksandrs Grīva, viņa sievas tēvs. Un tam bija kaut kā, vai... Ar sakot, nācis atklāsme, ka lūk vajag būt tajā stilā kā franču space. Un tad viņš aizgāja zodiek kāds. Nu, tad, vēl sakot, tādā stilā Lūsēns paklausīgi visu pabeidz. Vai diģē Maruāni. Jā, un mani izmeta. Nu, tevi izmeta no grupas beigās. Tu viņu pieķināji un izmeta tevi ārā. Jā, bet tā radās zodiaks ar 20 miljonu plašu tirāžu. Visā padomis. Viņš jau labas attiecības, ne? Nu, tagad jā. Nē, mums bija arī... Vai tev toreiz bija bīda? Nu, nē, nē bija. Nu, kādā bīda? Atsakot, drīzāk tā, ka notika tā, kam bija jānotiek.
Dievs nav mazais kungs. Tāpēc mums ir pērkoni. Ir tieši tā, jā. Ja savādāk vēl zini, tu būtu kaut kur ar kā iestrējis. Nu, jā, kaut kā es tur klumburētu. Bet klausies, bet tev ir tas, kas no šodienas latviešu grupām patīk, vai tev liekas, jā, tur ir, nu, tur ir Džeki, ir OK, tur ir Mesičs, tur ir... Nu, godīgi, starp mums runāt. Nu, nevienu neaizvainoju. Pirmkārt instruments, jā. Tas ir labi. Tikai tāpēc, ka viņi paņēma tur tavu gabalu, bišķi noimprovizēja. Nē. Tāpēc, ka tur sejons ir. Arī nē, arī Šipka man ļoti simpatiks. Nu, kad viņi ir oriģināli Latvijas tajā jā. Visā ainā, nevar nolikt. Jā. Nu, kā poproks, protams, ir prātu vēdra arī cieniem. Viņi tikai vārdi stūbi, tur mesidža nav vārdos. Jā. Mesidža ir tāpēc trivijā. Kaut pēc. Salīdzinot to pašu pērkonu, nu kāds nu, mesidža ir no. Teksti. Bet tas, kas man piedrūk šobrīd visām tām rokgrupām, ir tieši teksti. Nu jā, visi tāpēc, ka viņi paši mēģina rakstīt. Tāpēc, kāpēc tu man... Tu ņēmi krūtu zēnieku. Te teiks, kāpēc tu man mudini rakstīt tekstu sev. Bet, jā, tas ir, nu, un prātu vētra, kamēr viņi, vēl viņi sāka interviju, nu, kļūt populāri, tagad jau viņi ir lieli ļoti, un, bet tad viņi pērkonu minēja, ka vienam galvenajam iedvesmas avotiem. Tā kā tā, tagad jau viņi neko tādu nesaka. Nu labi, vēl. Zelzs Vilks tev piemēram patīk. Jā, ok. Jā. Zelzs Vilks ir... Tad tur visādi jocīgi. Trijānas parks piemēram, vai hospitāļa iela. Jā, Šubrovskis arī. Vai ne viņš ar... Jā. Viņš ir tāds saudubīgs ar savu kaut kādu pieeju. Pa savam, jā. Nu, tad tās divas dāmas. Tās dvīnes? Nē. Dvīnes arī foršas, bet nē, es domāju, Elizabete Bauts un šito. Nu, to, tā jau tava draudze. Jā, nu. Bet nu, viņi izpaudās ļoti oriģināli, jā. Tev beidzās izram redzēt, tev arī garšoja Mill Coffee. Jā. Izcila kafija. Jā. Atmodina savu iekšējo karavīnu. Un sap citu procentu viņš iet Latvijas kara veterāniem. Aha. Jā. Un ar mūsu īpašo kodu G-spot var 10% atlaidē. Zem raidījumi ir tekstiņš. Klausies, bet cik, kā tu šobrīd sevi jūti vai redzi, cik tu vēl atvēzēties, esi gatavs kaut kam jaunam? Vai dusēsi uz lauriem? Ar, kā tu teici, jā, ar ģeniālām vecajām dziesmām, kuras joprojām visiem patīk un skan vairākās paudzēs jau, teiksim tā. Tā ir, tik tiešām tā ir. Nē, es citā virzienā, ne pop-rock, bet, nu, piemēram, man ir viena nepabeigta Ziemassvētku kantāte, kur... Tāda reliģisko piestienu? Nē, Ziemassvētku straumēnos. Jā, ir, protams, viegls reliģiskais, bet, ko, tas, ko es neizdarīju, jo es nokavēju termiņus un man pat... Tu, tas nav par tevis tās termiņos iegulties. Ir rodas, nerodas. Jā, nu kaut kā... Ko man pasūdināja Ņujorkas latviešu kurs? Ņujorkas latviešu? Viņa ir... Nu, latviešu emigrantu kurs. Jā. Labāk būtu, ka Ņujorkas nopietnais kurs. Nu, nē. Latvijas tas ir. Un to libretu man uztaisīja, iekļaujot arī fragmentus.
Lai sakot, tā sauc Ziemassvētki Straumēnos. Tātad pēc... Virza vai kas bija Straumē? Edvārds Virza. Ir pareizi? Yes. Es tā ļoti intuitīvi teicu, man tā šķita, ka Virza. Jā. Un to viss izdarīja Dats Micāns Zālīts. Dzējas ir viņas un... Es taisīšu izrādi ar viņas. Jā, ieklausies ar knībām un knauķiem. Jā. A, klausies, a tavas attiecības ar reliģiju kādas ir? Es esmu kristītis katolis. Nu, bet tu esi, nu, labi, es arī esmu kristītis, bet tev arī ir pārliecība, ka Dievs ir un tu ir baznīcā? Protams, baznīcā nē. Ja es esmu noderīgs baznīcai, tad jā. Es esmu vienu gadu bijis savam draugam priesterim Siguldas katoļu baznīcā Ēģelnieks katru svētdienu. Bieži vien. Ēģelnieks baznīcā tas bija? Jā, vienu gadu. Turklāt. Spēlē Bahu pārsvarā? Nē, es improvizēju. Un ko tā. Bet tur jau kāds koris zied. Jā, nu tāds koris tāds diezgan, nu tāds, kā lai pasaka, nu sirsnīgs ceļtās cenšās. Un tur lūk tas par lasīšanu no lapas. Es pats no sevis improvizēju. Improvizēju vai kādas tēmas no saviem kādām. Ne jau no pērkona gabaliem? Nē, ne no pērkona, jā. No kaut kādām būtu par traku. Teātru mūzikām, jā. Un, tev bija daudz teātru mūzikas, starp citu. Ir, ar rīnieku visvairāk, protams. Jā. Un, bet man parasti sagatavoju, nu, kaut kādas priestera sekretāža Silvi sagatavoja notes, jo viņi tur ar to koris. Vai tu nesāc kaut ko savu par daudz? Nē, ja viņi grib dziedāt kaut ko, tad man noliek uz ēģelēm notes. Un tad es spēlēju. Bet tu vienmēr biji ticīgs, vai tas kaut kādā brīdī tev atnāca? Nu, es slepeni mazs aizvests uz Daugavpili un nokristīts, jā. Jo, jā. Nu, labi, mazs, nu, nepieslēdzos tam visam, nu, nokristīju. Bet tev te pašam kā tādam, kā Jurim, nu, tā ticība, viņa tev jau visu laiku ir bijusi kopš nokristīšanas, nē, taču. Jā, man tas ir interesējis vienmēr, jā. Tā tu to sajūti, jā? Jā. Gan teoloģija, gan filozofija, jā. Jo, ja pēc pērkuma un aizliegumiem, ir tīpaši pēc pirmā, es apsvēru domu. Jo man, es nebeidzu savu kursu pirmo konservatoriju, tikai ar spravku. Ar izziņu, ka noklausies pilnu teorētisko kursu. Un tad paklusa pēc gada. Bet armijā tu negāji? Nē. Negāji zvaigznītē uz mačī? Nē, tur atkal ir smieklīgs stāsts. Es vienu vasaru nodzīvoju medicīnas institūtu kopmītnes Āgenskalnā. Tik daudz meiteņu. Un sakarā ar armiju, kadram gadījumam, es tur atradu profesāru Eglīšu grāmatu psihiatriju. Un es to izstudēju. Bļaķ, mēs izstudēju grāmatu psihiatriju ārstiem, ne psihiatriem, un mēs nodarījām to. Jā, un svarīgi atbilst diagnozei, spēlēt precīzi pēc grāmatas. Es atradu sev piemeklēju diagnozi. Es arī es reaktīvo depresijā, ko tu? Un es maniakālu ciklatīmo depresiju. Tu varēji tur dzīves apistar tik sarežģīt? Nē, nu to diagnozi. Šobrīd sauc
apmēram tas pats manī. Jo es skatījos, lai nezaudētu tiesības. Bipolārās garastāvokļa svārstības. Jā, nu, nu okay. To var jebkurš. Jā, to īpaši ir tāds. Bet mēs abi lasījām pa grāmatai, un tev arī nebija nekādu galvo pie ārstiem. Es tikai izlasot šo grāmatu, arī tikai improvizējot, zinot, ka viņiem patiks, ka viņi ir iemācījušies skolā diagnozi uzstādīt, un es eju pēc definīcijas viņi, tas ir tas, tas ir tas. Jā, jā, jo kaut kāda šizofrēnijas viņi atšifrēs uzreiz, ja tu tur smagās kaut kādas. Man bija zigzag. Džeks no zigzag grupas, viņš tiešām kaut kādu smago palātā psihenē, ne Ārnis. Viņš bija arī psihenē, bet viņš taisīja smago šizofrēniju un bērts viņam tur šokus visādus potē iekšā, viņš tur raustījās, viņš gāja pa smago, es nezinu, kā viņam tur beidzās. Labi, klausies, tu azartspēles spēlē? Nē. Nekad? Nē. Tu neesi azartisks? Nē, esmu gan principā. Tev kā anarhistam. Kāds sakars? Tu vienmēr stāsti, ka tu esi anarhists. Anarhists, bļaģi, pakuju viņiem viss. Paga. Es lieliski zinu aizkulis, ka gan tie vienoči ir ieprogrammēti tā, ka... Kā? Bet. Ieprogrammēt ilgstamībā, uz visu brīdi var tur baigi normāli uzvārīt. Var, bet beigās es zinu dažus, kuri ir ar to iekrituši ļoti smagi, kad sāc vinnēt un pēkšņi tā un tad jā, panesās tā viegli atkarība. Tajā visā neieiet, ja tu uzreiz zaudē pirmajā reizē. Jā. Man ievilka starp citu prāta vētra, kad mēs šveiku taisījām roga ar Jubaltu mani aizved uz kaziņčuku. Un es tajā pirmajā naktī tajā bakarī vinnēju kaut kādu 150 latus. Man likās, var taču nestrādāt, paskatīt, cik vienkārši. Jā. Tā man joprojām patīk, tas viss. Bet tāpēc no BCF kazino. No pieaugušiem, labākās tiešais spēles pieaugušiem, izvalc lūdzu vienu jautājumu un pats izlasi un atbildi. Tu esi psiholoģiski līdzsvarots, jo parasti psiholoģiski nelīdzsvarots cilvēks arī asortī konfektes nevar izvēlēties. Tu uzreiz ņem, tas nozīmē, ka tev ir psiholoģiski ļoti stabils. Kas tevi motivē vairāk? Azarts procesa laikā vai galamērķis iekavās laimes? Nekas. Neviens no šiem. Mīlestība. Alfīder. Alfīder. Pagaidi, pēdējais jautājums. Pēdējais no sipku. Tu vienmēr esi sludinājis, ka tu esi anarhists. Es... Diezgan. Daudzās intervijās es esmu to redzējis. Un tur ir visi šie Bakuņini, Prudoni, Zenoni un tie, kas noliedz jau kādu valdību, bet es tepat laikā esmu arī redzējis kadrus, kuros tu lepojies ar valdības apbalvojumu. Un kā tev šķiet iet kopā? Elementāri. Saki. Nu, kāda nu mums ir tāda valdība, tā valdība, tāda viņa ir. Tāda mēs esam pelnījuši. Jā, pelnījuši, ko mēs ievēlējuši, bet nu, gods Dievam, gods valdniekam, ja, no teoloģijas. Un... Česaru Česaru, vai kā tur bija? Jā, bet un šis jau galu galā arī labi, tas ir valsts augstākais apbalvojums. Bet anarhisti neatdzīt nekādu valdību. Paga. Apbalvojums ir valdības augstākais apbalvojums. Negluži valdības. Valsts. Valsti vada valdību. Valdība piešķir apbalvojums. Bet valsts sastāv no pilsoņiem. Normāliem letiņiem, paļupam, viņiem iznāk kaut kas vai neiznāk. Jā, un ordeņs piešķir
šo konkrēto, jā, eksistē trīs zvaigžņu ordeņu kapituls. Un, piemēram, kad pēc saņemšanas es te uzvedu šampāniešu glāzi, es tur dažu no tā kapitulu pazinu, un es mēģināju izdibināt, kas ir ierosinājis. Viss. Jā. Tur motiet. Kaut kā, okay. Kaut kā viņi izvairījās. Ok, jo žāl, ka tev jāskien. Man nenormāli bija prieks tevi satikt. Mēs te varētu runāt 3 stundas, diemžāl. Mierīgi. Tev ir uz pirmizrādi jāskien. Jā. Filmas. Un tagad filma arī par tevi top. Jā, top. Jā. Kad mēs to redzēsim? Nu, kad būs tagad tā režisora, kad... Tagad pēc, atgūsies pēc šīs filmas, viņa teica, ka ķersies man mēs kaut. Varam uzzināt arī režisoras vārdu? Jā, Elizabete, Mežule, nu, viss jau ir. Gricmane, jā. Okay. Viņas kungs ir Dailes teātrī šobrīd. Dramaturgs, jā, galvenais. Un, Juri, tev beidzot būs Bourbons! Faurauzis, un tu sapratīsi, ka tas ir ahujenīgs dzēriens, labāks par visām šmakaukām, par visiem pārējiem viskijiem. Romantiskais dzēriens, viskijs for men. Ok, paldies tev par. Un paldies Bebāram restorānam par vismīlīgām telpām. Nāciet, ēdiet, dzeriet, dejojiet, šī ir viss. Superīgākā vieta, un mēs aiziesim nelielā pauzē uz Ziemassvētku brīvdienām un atgriežamies pie jums janvārī.